jau 10 gadus Rēzeknes septiņus pakalnus un savu Latgali skanīgās dziesmās izdzied Rēzeknes senioru koris Septiņkalne. Rēzeknes kultūras namā jubilejas koncertā draugu pulkā skanēja kora tuvākās dziesmas. Rēzeknieša koncerta kuplināja draugi no Balviem senioru koris Pīlādzītes un deju kopa Lustis. Koris Septiņkalne tapis pateicoties daudzo bijušo koru Saskaņa Ezerzeme gaisma dziedātāju iniciatīvai, jo tie, kuri visu mūžu dziedājuši no kora mākslas nespēja šķirties. Pirms 10 gadiem ar taustīšanos, ar meklēšanu, bet pateicot Latgalīšu kultūras biedrības vadētojam Pīteram Keišam un diriģentim Antai un Vitoldam Bilaševicim. Ar jūsu palīdzību tika sapulcinoti tī cilvēki, kuri kādreiz dzīvojuši gan Īviņā, gan Ezerzemē, tī bija pamatā, nu un mēs tī daži tādi, kuri nu citim rajonim. Gandrīz no pašiem pirmsākumiem kori vada diriģente Iveta Ķepule, kuru dalībnieki dēvēja par visskaistāko, vismīļāko un pacietīgāko, jo nevienmēr esot viegli tikt galā ar tādiem nerātniem jauniešiem. Pati diriģente gan uzskata, ka senioru kori ir īpaši. Ļoti labi ir strādāt ar senioru kori, jo senioru koris pulcē tos dziedātājus, kuriem dziedāšana ir sirdslieta. Viņi vienmēr nāk, viņi vienmēr klausa, viņi cenšas izpildīt. Viņiem ir arī brīva laika vairāk, salīdzinot ar vidējo posmu, ja, un varbūt arī ar skolēniem. Līdz ar to katrs mēģinājums tie ir svētki. Koristu vidējais vecums ir 70 gadu, vecākajai dalībniecei jau 85, taču viņa nebūtu nejūtis veci. Dziedāšana korī esot kā dzīvības eliksirs, kad aizmirstoties visas nedienas un slimības. Dziesma dūd spāku, kad mēs sapulcēmies uz miegnojumiem, smaidīgi, labestīgi, prīcīgi par sazatikšanos. Ir pēc tam diriģentis smaidu un mundruma sapurinoti aizjemojos un ajūtam ne sopis, ne nogurumu. Ziniet, kas ir saslims ar dzīsmi, tas nekot nav var vaļī tikt. Mēs dzīdoju Rogovkas baznīcas korī. Pēc tam, kad go no lāgriem dzīdoju Kolnu skolas skolotoju korī, es visu mūžu esmu saistīts ar kori. Es esmu palicis tagad viens pats tenors. Mēs bijām 6 tenori, ja? Bet visi jau aizgoši ir viens saulī. Ja? A kad es atgovu šeini, šitie draudzīgīs kolektīvs, viss te tāda sabiedris, ko vienmēr smaidinam. Ko jūs nozēmo dzīdot korī? Otro dzīvība. Ir jaunim piemēru rodīt. Vai nav grijuši tūmārīt uz bieganojumiem, katru reizi disciplīna lēlā? Kamerizēji, it kā grijuši, kā teica golā, jūti viļi. Izturēbu un nazaudēt mūsu dirigenta būt pīklojīgim, īcītīgim. Mēs jau turreizi uzavadamies kā mūsu bārni, bet jau visu pacīšu. Kori jubilējā sveica daudz tuvu un tālu draugu, kuri novēlēja izturību, dzīvesprieku, veselību un sasniegt vēl daudzus dziesmotus gadu desmitus.